Tā. Nu re, tas jau būs papildinājums bērniem. Romantiska mājiņa ar simbolisku gudrības pūci gleznainā muižas ainavā. Tā ir vestiens ārā lasītava, kas nu pat tapusi ar mērķi radīt vēl kādu īpašu vietu pagastā, līdztekus veicinot arī lasīt prieku. Te var atnākt palasīt grāmatas, pasēdēt, pastīties, ar draudzenēm parunāt. Te arī varētu izlasīt kādu jaunu grāmatu, ko es neesmu lasījusi. Mēģinājām maksimāli atrast variantus, lai būtu interesantāk, lai būtu patīkama vietiņa, kur cilvēkiem atnākt ārā, pasēdēt, pabaudīt vakaru, palasīt grāmatas. Jo varbūt apsēžoties šai ēnainajā vietā ar skatu uz mūsu skaisto muižu, cilvēkam redzot priekšā noliktās grāmatas ar dažādu saturu, varbūt, kad vairāk palasīs. Ārā lasītās tas īstenībā ir tā lieta, par ko es tagad jūtos tautisnam vadītāju Jolantai pateicīgi, ka viņa šo ideju tā vairāk pakustināja, jo ir kolēģiem sarkaņos, piemēram, ir ārā lasītāju, kas tiek ļoti novērtēti. Un es tā parasti skatījos, nē, nu man pie bibliotekas nu nav kur izveidot īsti tādu. Un tad nāca Jolanta ar šo domu, ka šeit izmantot vietu un man liekas brīnišķīga ideja. Doma vispār ir šo vietu apdzīvot vairāk, jo pašlaik tur ir bērnu laukumiņš, tagad ir ārā lasītava, vēlāk atvedīs Madonas novada dotos ārā trenažierus pieaugušajiem. Tā kā es domāju, ka varēs nākt šeit padzīvoties arī gan pieaugušie, patrenēties, pie reizes arī bērni varēs paspēlēties. Varbūt kādu paņemt vēl līdzi, kas grib palasīt grāmatas vai atsevišķi nākt, un arī aiz tautasnama šo pagalmu apdzīvot vai no ārā izstādēm vai ar kaut kādiem ārā dekoriem, lai vienkārši cilvēkiem būtu patīkami. Tāpēc, kad šis pagalmiņš vieno bērnu dārzu, jauniešu centru, tautasnamu, turpat ir skola, tad mums varētu būt tāds kopējais radošais pagalmiņš. Ārā lasītava ikvienam būs brīvi pieejama, tā netiks apsargāta, tādēļ, kā uzsver Jolanta, jācer, ka iedzīvotāji arī pret šo vietu izturēsies ar cieņu. Mēs uzticamies saviem cilvēkiem, un absolūti šī vieta nav domāta, ka te kāds kaut ko slēgs. Absolūti nē. Es domāju, ka var paņemt arī grāmatiņu uz mājām, godīgi atnest atpakaļ, ja kādam ir kāda lieka, var atnest. Es domāju, ka viss būs tā, kā mēs šeit nolikām, tā arī cilvēki nāks un paņems un lasīs, un ar to mēs tā kā arī audzinam kulturāli apieties pie brīvi pieejamām lietām. Nu, tā rūpēšanās par grāmatu krājumu, daļēji tas būs no bibliotekas, bet es domāju, ka arī iedzīvotāji to darīs noteikti, jo arī es pašlaik atnesu vairāk, labi, dažas grāmatas ir tādas, kas ir norakstītas nevajadzīgas vai bibliotekas krājumam, bet no personīgās bibliotekas papildinē, un es ļoti ceru, ka arī cilvēki iemīļos šo vietu, un tad arī dalīsies ar grāmatām, kuras, nu, varbūt paši nelasīs vairāk reizes. Un atnesīs, lai iepriecinātu citus, ka neliks tādas makulatūru, bet tiešām jaukas, vērtīgas grāmatas. Taču līdztekus tam radusies vēl kāda interesanta ideja, kas pavisam netiešā veidā vestieniešus varētu piesaistīt grāmatai. Pašlaik vēl nav, bet ļoti drīz tiks sakopēti nu, tādi kā citāti no grāmatām, kur ir par vestienu daudz. Un tad būs šī norādīta, ka ar pilnu tekstu var iepazīties, kļūstot par vestienas bibliotekas lasītāju. Tā kā varbūt, ka šī būs pievienotā vērtība, kad kāds kļūst tieši par bibliotekas lasītāju. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Red TV.